Protams, mēs katrs skaitām, cik tad gari ir bijusi šīta meteoroloģiskā vasara. Vietām valsts austrumos nu jau ir sācies meteoroloģiskais rudens, un tas notiek tad, kad 5 diennakts pēc kārtas vidējā gaisa temperatūra ir zem plus 15 grādiem, un par šo meteoroloģisko rudens sākumu tiek pieņemta pirmā no dienām. Un tātad, kā varam redzēt kartē, meteoroloģiskais rudens ir sācies Rūjienā, Madonā, Priekuļos un Zosānos, pārējā valstī turpinās meteoroloģiskā vasara. Un tātad pārējā valstī šī jau ir 135. Tā meteoroloģiskās vasaras diena. Bet, kā jau būsiet dzirdējuši, tad šajā nedēļas izskaņā laikapstākļi kļūs krietni rudenīgāka, gaisa temperatūra pazemināsies, un gan šodien, gan rīt Latvijā ir gaidāms vējainākais laiks, tādēļ spēkā arī būs brīdinājumi, un tāpat gaidāms arī lietus. Tas skars teju visu Latviju, brīžiem līs arī stiprāk, un gaidāms arī pērkona negaiss, bet jaunedēļ kļūs krietni vēsāks, un nākamā nedēļa sāksies ar salnu. Līdz ar to arī meteoroloģiskā vasara Latvijā noslēgsies. Bet nu plašāk aplūkosim, kas tad īsti šodien mūs sagaida. Jau varam redzēt arī ekrānā, ka ir parādījies brīdinājums. Tātad, jā, šodien valsts centrālajā un rietumu daļā gaidām vēja pastiprināšanās un vēža brazmās sasniegs 20 piekrastē pat 24-25 metrus sekundē. Un šāds vēža savu līdz var nestrī nelielus postījumus. Tāpat mākoņi daudz vietu atnesīs lietu, vietām gaidāms arī stiprākas lietusgāzes un pērkona negaiss. Lielākā negaisa iespējamība ir Kurzemē un arī Vidzemē. Bet diena būs samērā silta, gaisa temperatūra šodien Latvijā plus 16, plus 20 grādi. Arī Rīgā gaiss iesils līdz plus 18, plus 19 grādiem. Tomēr arī galvaspilsētā mākoņi atnesīs nokrišņus un pastāv iespēja, ka nodārdēs arī pērkona negaiss. Bet diena kopumā nebūs pavisam pelēcīga, jo dažbrīd starp mākoņiem izprauksies arī kāds saules stars. Un tad nu vējaina un nokrišņiem bagāta būs arī nākamā diennakts, jo arī sestdien Latvijā daudziet gaidāms lietus un vēja brāzmas pastiprināsies līdz 20-24 metriem sekundē. Stiprākais vējš atkal skars piekrastes reģionus. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu būs plus 10, plus 15 grādi, dienā nu jau vēl par dažiem grādiem zemāka temperatūra plus 15, plus 19 grādi. Bet svētdien mūsu teritorijā ieplūstot vēsākai gaisa masai termometrs stabiņš turpinās slīdēt uz leju. Svētdien nu jau arī vējš pakāpeniski pierims un zaudēs savu spēku, debesis biežāk skaidrosies un nokrišņus sagaidīsim tikai vietām Latvijā. Naktī uz svētdienu gaisa sadzisīs līdz plus 6, plus 12 grādiem, bet dienā nu jau tikai plus 12, plus 15 grādi. Un šobrīd prognozes liecina, ka nākamā nedēļa Latvijā iesāksies ar ļoti vēsu laiku un visticamāk, ka naktī uz pirmdienu, kā arī naktī uz otru dienu daudzviet Latvijā sagaidīsim pirmo rudens salnu. Arī dienu laikā gaisa temperatūra turpmākajā nedēļā nepārsniegs plus 14, plus 15 grādus, tādēļ noteikti kādas siltākas drēbes nu jau noderēs. Bet prognozes liecina arī to, ka nākamajā nedēļā Latvijā nokrišņu būs mazāk, arī vējš būs lēnāks un uzlīs tikai atsevišķās dienās, bet tuvākajās divās dienās, tātad gan šodien, gan arī rīt, noteikti jāņem vērā, ka ir gaidāms brāzmains vējš un daudz vietu līs.